Re, viss ēters ir te! Atgriezties ar vērienu, tāds esot Geto Games šīs sezonas uzdevums, tā saka rīkotāji. Lai mudinātu arvien vairāk jauniešus sākt sportot, dažādi pasākumu sacensības plānotas arī ārpus Rīgas. Plašāk Dāvis Freidenfelds. Geto Games pārstāvjiem iegūstot olimpisko čempionu titulu, bērns sasniegts 3-3 basketbola slavas augstākais punkts. Nākamā pietura – futbols, saka Geto Games līderis Raimonds Elbakjans. Galvenais esot dot pamatu un iespēju jauniešiem, un šovasar tādas būs ne tikai Rīgā. Mūsu galvenais uzdevums ir, lai augtu sakarīgi, forši, iedzīgi, ambiciozi, atraktīvi, jauni cilvēki. Tā ir mūsu galvenais uzdevums. Ja viņi uzvar olimpiskajās spēlēs, vēl labāk. Izdevies vienoties ar Daugavpils, Valmieras un Rēzeknes pašvaldībām. Tur notikšot pasākumu ar 5 dažādiem sporta veidiem, kā arī jauniešu iecienītā brīvrunu cīņa. Es domāju, labs piedzīvums, ka katrā reģionā, Latgalē, Vidzemē un Kurzemē, un, protams, ka Rīgā katru nedēļu notiek liela notikuma, lielas aktivitātes. Es domāju, tā būs iespēja katram jaunietim atnākt tiešām iedvesmoties. Jaunus kalnus plāno gāzt arī dejotāji. Ierastās sacensības šovasar būs iespaidīgākas. Vairāk dalībnieku un žūrijā profesionāļi no citām valstīm. Mēs plānojam diezgan tā masīvi jaudīgi atgriezties, jo pirms tam bija pandēmija, bija grūti kaut ko organizēt, arī dejotājiem bija grūti tālāk attīstīties. Līmenis būs nevienkārši Baltijas, bet var pateikt, ka pasaules mērogā. Un dosim iespēju visiem cīnīties uz lielas skatuves. Latvijas inline kausa norisināsies Geto Games festivāla ietvaros, un tas būs viens nacionāla līmeņa sacensības, kur laikā mēs noskrēdēsim Latvijas čempionu skridzīstošanā, un otrs ir tas, kad uz Geto Games festivālu ieradīsies daudz ārzemju braucēju no visas Eiropas. Pirmajam pasākumam Daugavpilī esot reģistrējušies vairāk nekā 100 dalībnieki, bet vietas pietikšot visiem, saka rīkotāji. Un arī, ja jaunieši būs vairāk nekā atvēlētā laukuma kvadrātmetru, piebūvēsim jaunus laukumus, saka Geto Floorball pārstāvis. Te ir kustība un te notiek dzīvība. Un tāpēc spēlētāji paliek arvien vairāk, visi grib nāk un spēlē un izbaudīt to dienu. Kalendārā pirmā atzīme ir jau šo trešdien, kad 14. Sezonu atklās ar ielu futbola sacensībām. Dāvids Frenefelds, Ivor Žepickis, Latvijas televīzija.